Saspringts spēlē aiz muguras, tomēr izdevās izcīnīt izraut uzvaru 4-3. Kā pats raksturo maču, kādēļ nonācāt iedzinējos sākumā? Nu, kā jau redzējāt, mums noraidījums pēc noraidījuma, nav manā kompetencijā tiesneša darbu tiesāt, nu kā viņi tiesā, tā viņi tiesā, bet kaut kā izturējām mazāk un pēc tam vairāk man iemetām uz emocijām, droši vien arī beigās sanāca to 4. Iemest. Nākamā spēle būtībā jau pēc mazāk nekā 24 stundām, tomēr regulārajā sezonā tika Saspringts spēļu grafiks nebija. Kā būs, vai paspējas komanda atjaunoties? Nu, jāskatās, nav bijis tādas situācijas. Skatīsimies, kā būs rīt no rīta. Nu, mēģināsim, ko citu variantu jau nav. Viņi tādā pašā situācijā, kā mēs esam, tā kā cīnīsimies. Pašam izdevās gūt 3 vārdus šokar. Nu, kad iepriekšējo reizi tev sanāca šāds panākums vai pirmā reize šajā sezonā? Nu, šo sezonu pirmo reizi, bet tā jau vispār ir gadījies iemest 3, bet nu, partneri palīdzēja kaut kur pašam paveicās. Tā. Ko man šodien iztika bez Aleksandra Kerča vai viņam kāda trauma, kad mēs viņu varam vēl cerēt redzēt laukumā? Kad viņu var cerēt redzēt, to es nezinu. Nu jā, viņš traumu dabūja kaut kad pirms divām nedēļām pret Prizmu spēlējām kaut kas ar roku notika. Bet nu, mums arī nav, kas Kerčs nav, Bļinovs nav, Grāvīts, tā kā nu, kaut trīs maiņas mums ir ar trijām maiņām spēlēm, kas ir, cik cilvēki ir tik spēlēm. Arī pretinieki šokar spēlēja trim maiņām, nu, un tagad jāstās, kā ies HK Rīga tālāk play-offos, vai nebaidīties no papildinājumiem, kas kādā brīdī varētu viņiem tomēr pievienoties vēl šajā sērijā? Nu, ko tur baidīties, neko viņi var nolaist, tur neko jau tie, kas tur kaut kā nolaidīs, ko viņi neko, es domāju, īpaši neizdarīs. Tāda pati situācija. Spēlēs tāpat kā viņi šodien. Paldies tev. Beigsim rīt. Mači iedā izdevās veiksmīgi izvirzīties vadībā. Ilgu laiku arī atradāties, tomēr, nu, tomēr izlaidāt uzvaru trešajā periodā. Kas notika? Kādā izdevās Monarhiem jūs iespies savā aizsardzības zonā? Nu, treneris deva norādījumus, kā izvirzījāmies vadībā tā mazliet pasīvāk spēlēt un varbūt neuzņemties to iniciatīvu. Un iesākām mēs labi, tāpēc, kad noskaņojāmies, visi bijām vienoti un no pirmās minūtes bijām noskaņojušies cīnīties. Tas visu laiku. Līdz rītdienas spēlēja ārkārtīgi maz laika. Jau šodien laukumā bijāt ātrāk nekā pretinieki vai kāds iztīsies rīt, vai tā nebūs jums priekšrocība? Es domāju, ka mēs esam jauni, mēs daudz trenējamies, esam gatavojušies šīm spēlēm. Un es domāju, ka rīt mēs būsim labā fiziskā sagatavotībā un būsim gatavi cīnīties un turpināt un cīnīsimies par uzvaru. Arī pats, nu, būdams aizsargs šodienas mačā, gan bieži uzņēmies iniciatīvu, ievadīja uzbrukumus, arī šķiet pāris reizes tika līdz metienam. Kā atšķirs regulārā sezonā play-offiem vai pats to izjūti? Jā, izjūti ir komanda vienotāki. Mēs visu vairāk gatavojamies, zinām, ka ir nozīmīgas, ka ir palikušas pēdējās spēles. Un varbūt šīs pēdējās spēles šajā kolektīvā, tāpēc katrs esam noskaņojušies cīnīties. Un es arī noskaņojušies cīnīties, tāpēc arī sanāca dažas labas epizodes. Play-offos mēs, nu, ir tā, ka vairāk gribās, un kad tomēr ir, kad izejam uz tam spēlēm vairāk sagatavojušies nekā uz regulārā čempionāta spēlēm, tāpēc varbūt arī ir mūsu sniegums mazliet labāks un mēs vairāk cīnāmies un cenšamies klausīties treneram. Vai nepietrūka daļa spēlētāju šodien tomēr tikai trim maņām spēlējāt? Tas jau vienāk saistīts to, ka HK Rīga arī sāka play-offs šokar. Nu, mēs aizsardzībā vispār bijām 4 cilvēki. Tas daudz spēks prasīja, ir vīrusis izskāruši dažas spēlētājus. HK Rīga, nu, jā, mēs cerējām no HK Rīgas un Dinamo dabūt kādu papildinājumu, bet, nu, tā sanāca, ka Dinamo ir satraumējušies un HK Rīgai pašiem savu play-off, tāpēc jācīnās pašu spēkiem. Kur spēlētāji pašlaik ir vīrusu skarti un vai mēs viņus varam vēl cerēt šīs sērijas ietvaros redzēt laukumā? Es domāju, ka var cerēt viņus redzēt, un kur īsti tā vārdos nesaukšu. Un es domāju, ka viņi izsaļosies un jau būs gatavs nākamajām spēlēm. Varbūt pat rīt. Paldies tev, veiksim tālāk. O.